Adrián, se me cola en Bookings de Facebook, no, no. Aizsājums sākt šīsdienas ārkārtas domas sēdi. Darba kārtībā jums šodien no rīta tika izsūtīti četri lēmumu projekti, un skaidrs, ka ārkārtas sēdē kārtību nevar ne mainīt, ne samazināt, ne papildināt, bet būtu lūkums ar balsojumu apstiprināt darba kārtību. Kurš par? Paldies, darba kārtība apstiprināt. Pirmais lēmuma projekts ir sagatavot, tad sekot līdz, protams, situācijai valstī. Valdība nu, patām ir pieņēmusi lēmumu šo ārkārtas situāciju pagarināt un reaģēt uz situāciju. Mēs esam arī sagatavojuši lēmuma projektu par vienreizēju atbalstu sniegšanu daudzbērnu ģimenēm sakarā ar šo situāciju. Un tad lēmuma projektā ir paredzēts daudzbērnu ģimenēm piešķirt vienreizēju pabalstu 30 eiro apmērā. Ja mēs skatāmies... Tātad par nosacījumiem tātad netiek izvērtēt ne materiāla stāvokļa, ne citas lietas. Vienīgais nosacījums ir, kad vienam no vecākiem un bērniem ir jābūt deklarētiem Saldus novada administratīvajā teritorijā. Un arī šis pabalsts tiktu izmaksāts uz iesniegumu pamata, tad šīs ģimenes pārstāvis lūdzu rakstīt iesniegumus, un mēnesis ir dots laika šo iesniegumu uzrakstīt un iesniegt. Vai ir jautājumi par šo lēmu projektu? Jā, lūdzu, Sergei. Vai mēs nevaram kaut ko iestrādāt, ka atkarībā no tā bērnu skaitas pabalsts, vai nevaram mazliet viņu palielināt, ja ir, ir 3, 4 vai 5, mazliet viņu gradāciju, vai par katru bērnu likt 30, vai varbūt tad vismaz 30, 40, 50. Nu, kaut kā tā, lai jūt, kur vairāk bērnu, lai tas atbalsts mazliet viņu lielāks. Paldies, bet nu šobrīd ir sagatavots, ka 30 eiro ģimenē. Ja, lūdzu. Es gribētu piedāvāt par katru bērnu 50 eiro. Un nevis kaut kā 30 ģimeni. Situācija ir, manuprāt, dramatiski daudziem cilvēkiem. Mēs varbūt pašvaldībā strādājuši, ja to neapzināmies. Un es domāju, ka tas būtu reāls atbalsts. Ja jautā par finansējumu avotiem, mums ir diezgan daudz. Mums ir skateparks, kur droši vien var iztikt tādu basēnu, vēl šādas tādas lietas, tā kā no kurienes paņemt ir. Un mans priekšlikums ir 50 eiro katram bērnam, kas ir daudz bērnu ģimenē. Paldies. Atbildot par finansējumu, es vēl pat nepaspēju pateikt, un nav jautājums par finansējumu, no kurienes ņemt. Un, ja mēs skatāmies arī pirms tam pieņemtos mēs arī iepriekš lēmtos pabalsts attiecas arī uz šīm ģimenēm, un šī ir papildus pabalsts, vēl klāt ģimenēm, kurām ir trīs un vairāk bērni. Bet, protams, jums ir tiesības iesniegt šos lokojumus, mēs pie ņem balsosim. Vai sāksim, tad jā, bija... Man ir jautājums, ka vispār sākotnēji ir tik niecīgs šis pabalsts. Vai tiešām mēs esam pati trūcīgākā pašvaldība Latvijā? Pa kur niecība iet runa? Pa 30 eiro. Daudz bērnu ģimenēm māra aizēja uz veikalu vienu reizi, tu nevar aiziet. Arī tad mājā uz trīs bērnu. Tas maisiņš būs tukšs. Es domāju, ka katram dzīvē ir savu gradāciju par niecību naudas lielumu. Un es domāju, ka arī 30 eiro ir ļoti labs atbalsts tieši šīm ģimenēm. Protams, mēs varam sākt nodarboties ar vairāk solīšanu, tas ir tīri saprotams, bet ir šobrīd sagatavots šāds lēmumprojekts, un tad jūsu priekšlikums ir? Mans priekšlikums ir piešķirt 50 eiro katram daudz bērnu ģimenes bērnam. Tas nebūtu no daudz, jo 30 eiro tas ir eiro dienā uz 3 vai 5 bērniem. Tas ir smieklīgi. Paldies. Lūgums balsot par šādu priekšlikumu, kurš par? 50 eiro katru bērnu. 4 par, pret, atturās. Paldies, diemžēl jūsu priekšlikums nav, būs atbalsts. Pozīcija nedrīkst balsot, tā kas jau Māris sen zināt. Es atvainojos, mums šobrīd netika dots vārds, ja mums pēc tam komentāru tad lūdzu. Un Sergejam lūdzu priekšlikums. Es noņem. Labi, paldies. Vai ir vēl viedokļi vai priekšlikumi? Jā, lūdzu, viena. Es domāju,
šobrīd nav runa par 30 vai 5, un šobrīd ir runa par to, ka pat tikai sākusies šī lieta Latvijā. Un vēl mēs nezinām, kas notiks nākamo mēnesi un aiznākamo un visu vasaru. Varbūt mēs atgriezīsimies katru mēnesi pie tā, ka mums vajadzēs palielināt pusdienām naudu vai vispār dot ģimenēm iztikai naudu, kur cilvēkiem vispār nebūs darba. Tā ka šobrīd pirmajā mēnesī varbūt neskriesim vēl pa priekšu, un nesteiksimies dalīt naudu, es domāju, ka šī nauda vēl būs nepieciešama ļoti daudz un vairākas reizes viņa būs jāpiešķir. Paldies. Paldies, Inet, es tikai vēl no savas puses, ja mēs vēl pieskārāmies finansējumu, tad tieši šim pabalsts izmaksē finansējums tiek nodvirzīts no saldus naudas administrācijas reprezentācijas materiāla. Tad tie pēc tam atainoti budžeta grozījumos, tā kā finansējums tam ir. Attiecībā par lielo projektu realizāciju šobrīd ir skaidrs, ka to, ko arī Inet saka, mēs nezinām uz priekšu absolūti neko, un tad šo lielo projektu realizāciju šobrīd ir apstādināta. Jā, lūdzu. Jā, es domāju, varbūt iebildīšu vienotā, šis nav pirmais mēnesis, šis ir otrais mēnesis, un es domāju, varbūt sakosim līdz tam, ko saka speciālisti, epidemiologi, ka es nedomāju, ka valstī draud bezgalīga krīze, un varbūt, ka mums ir jāpalīdz tieši tagad, kad mēs to varam. Iespējams, ka vēlāk arī valsts pieņems lēmumus, lai palīdzētu, jo mēs sakojam līdzi, ka katru dienu redzam, ka kaut kas mainās, un to palīdzību saņēmē loks arī no valsts puses tiek paplašināts. Un pašvaldība patiesībā ir vistuvāk saviem iedzīvotājiem, viss reālāk redz, kas cilvēkiem ir vajadzīgs, un arī vislabāk var palīdzēt. Paldies! Paldies, tāpēc arī ir sagatavot šis lēmuma projekts par papildus atbalstu daudzbērnu ģimenei. Un, ja mēs par mēnesi runājam, ārkārtas situācija tika izsludināta 12. martā, no 12. marta šobrīd nav aizgājis otrais mēnesis vēl. Labi, ja vairāk jautājumu nav, lūgums balsot par sagatavoto lēmuma projektu. Kurš par? Paldies, pret, atturās, tātad viens deputāts atturās par pabalstu piešķiršanu. Paldies! Lēmums pieņemts. Otrais par Ziņpagasts pārvaldes vadītāja iecelšanu. Tātad jāsaka, ka pašvaldība divas reizes atkārtot ir mēģinājusi sludinājusi konkursu uz šo amatu vietu, un konkurss ir veigušies neveiksmīgi. Līdz ar to tika pieņemts lēmums veikt procedūras iekšējā atlase konkursu, un ir tāpēc mums arī sagatavots lēmprojekts, un šī izvērtēšanas rezultātā uz šo amatu tiek virzīta Eva Rozīte Ķikītiņa. Man jāatvainojās, man valdes lūdzu izlabot sagatavotē jums nosūtītajā. Bija uzvārdu mazliet samainīt vietām, bet nu šobrīd ir salikti tā kā pareizi. Mums ir Eva šeit klāt, vai ir kādam kādu jautājumu? Jelūdzu. Man ir jautājums, vai tiešām tu nevēlies atgriezties savā iepriekšējā darbā? Man ir, kā lai tev saka, pusotru gadu esmu bijusi dekrētā atvaļinājumā, un man ir bijusi ļoti laba iespēja strādāt gan kā pagasta pārvaldes vadītājai, gan kā saldus tikas centra direktorei. Un es domāju, ka pagasta pārvaldē, proti Zirņu pagasta pārvaldē, es varu dot lielāku ieguldījumu. Tāpēc ir šāda man izvēle iesniegt pašvaldībā iesniegumu uz šo kandidatūru. Uz šo amatu. Paldies, jā, es gribētu pieminēt, protams, ka Eva pirms aģentūras vadīšanas strādāja ļoti veiksmīgi vadaks pārvaldes vadītāja samatā, tā kā pieredze un attiecīgās prasmes un iemiņas, protams, kad viņai ir. Vai ir vēl kādi jautājumi Evai? Ja nav, tad man būtu aicinājums procedūrai pieslēgties centrālās vēlēšanu komisijas vadītāja Guntai, un tālāk tad vadīt arī šo procedūru, jo mums ir balsošana. Atklāta balsošana ar vēlēšanu zīmēm. Jā. Nu jā, katram deputātam ir sagatavot vēlēšanu zīme, par kuru būs jānāk un jāprakstās šeit protokolā. Pēc tam jāpaņem šī te zīme, jāizdara savu izvēle un jāiemet urnā vēlēšanu zīme. Atgādināšu tikai to, ka tur, kur ir par, tātad jāievēl krustiņš, ja ir pret, tad jāizsvītro vārds un uzvārds. Bet mēs sauksim, ja tad jūs, tur nav alfabēta kārtībā, bet... Jā, pirmo, jā. Mēs aicinām Natāliju Valodu.
ir jāizdara uz rēla. Gatis Baumanis nākamais. Paldies. Atver. Sergejs Beikovičs. Te ir jāparakstās. Un tā ir zīme. Reinis Domiņš. Māris Mednis. Aidis Hērings. Elmārs Kalniņš. Raivis Zīrups. Dīdzis Koncepskis. Juris Levits. Edgars Kronbergs. Indra Udra. Roberts Sipenieks. Inta Vanaga. Brīneta Robera. Māris Usts. Kas ir kurti? Ja paraksties, lūdzu. Paldies. Tagad mēs saskaitīsim zīmes un tad pateiksim rezultātus, ja?
Tad rezultāti ir tādi, ir balsojuši 16 deputāti, derības ir visas 16 zīmes, un visas 16 ir par. Tad es nesākšos. Mums tad vēl ir jāapstiprina, nē, nav, jā, lēmums projekts. Nav, labi. Paldies. Tālāk, trešais darba kārtības jautājums par grozījumiem sadarbības līgumā ar biedrību Saldus Sauli. Tātad tas ir pagājušajā gadā piešķirtais finansējums takas izveidei un dažādu apstākļu dēļ. Darbi nav tik raiti vedušies un līdz ar to ir sagatavots lēmprojekts par šīs naudas apguves un sadarbības līguma pagarināšanu līdz šī gada 1. septembrī. Vai ir jautājumi? Eldu? Tad patiesībā biedrība šobrīd no janvāra līdz šim brīdim darbojās pilnīgi bez līguma un paši savus iniciatīvas, jo līguma jau nav. Neģinu. Tā vika nevienam nebija jāpasako līdz, vai ir vai nav tas līgums. Tas notiek ar finansējumu. Šobrīd ir aprietis. 1.14. ir pagājis. Finansējums tātad viņiem ir aizskaitīts un ar finansējumu šim lēmprojektam nav nekāda sakara, bet tāpēc jau, lai šobrīd arī varētu atsākt darbus, arī šis līgums tiek pagarināts, jo ir iesniegt atskaits par daļu no summām un daļu vēl nav apgulta. Jā, man tikai nevienam nav noslēpums, ka darba turpinājies no janvāra līdz šim brīdim. Bez līguma tātad mēs neskatāmies līdz, kur mēs darām un kas notiek ar mūsu līgumu. Paldies, nav vairāk. Lūdzu, paldies, mēs skatāmies līdz. Vai ir vēl jautājumi? Lūdzu. Ne, man ir komentārs īstenībā sakarā ārkārtas situāciju īstenībā darba tur neturpinās, kas saistīts ar šo Saldus Sauli biedrību, bet tur sakarā ar vētru bija izgāsti kopi un tiešām pašreiz tiek novākts. Un es aicinu atbalstīt līgumu, tāpēc, ka trīs mēneši, kur mēs noslēdzām iepriekš, pat tīri praktiski to izdarīt nevarēja. Un naudas summa, uz to rītu papildus nekas nav jāskaita, tā bija pārskaitīta iepriekš. Paldies, Lūdzu. Es netālīgu par piebildu, man arī nav iebildumu ne pret naudas summu, ne pret ko. Kāds par līguma termiņiem, droši vien, ka ir izpildu varā jāsako līdz, kas ar mūsu līgumiem notiek. Paldies. Vai ir vēl jautājumi priekšlikumu? Ja nav, tu lūgums balso, kurš par? Paldies, vienbalsīgi lēmums ir apstiprināts, paldies. Un ceturtais, tātad sagatavotie budžeta grozījumi, un jāsaka varbūt kopumā, kad tātad apstiprinot šī gada budžetu, mēs neparedzētajiem līdzekļiem bijām paredzējuši 314 tūkstošus, tātad uz šo brīdi ir no šiem neparedzētajiem līdzekļiem iztērēta 72 458 eiro. Līdz ar to atlikums neparedzētajos līdzekļos vēl joprojām ir 241 642 eiro. Un jums lēmu projektā tika arī nosūtīts, kādām lietām tātad šie naudas summas ir novirzīts. Un ja mēs skatāmies, tad tie ir mūsu šī gada pieņemtie lēmumi. Tas ir gan par komunālo servisu pamatkapitāla palielināšanu, es varbūt tur viss ir neuzskaidrīt, bet tad ir 10 tūkstoši saudz medicīnas centri pamatkapitāla palielināšanai sakarā ar remontu darbiem, kas ir saistīti ar šī vīrusu izplatību. Tad ir, mēs pielēmām arī projektu, atbalstam 18 tūkstoši nodarbinātības pasākums vasaras brīvlaikā. Laivu ielaišanas vietai 8 tūkstoši es nopaļošu, ja, tad būdarbiem kabelīnijas skrūncielā 5 izbūvēja 3,5 tūkstoši, Ciesars pamatskolē 5 tūkstoši, projektu papildus finansējums nepieciešamais. Tātad sociālajam dienestam šos 15 eiro pabalsta izmaksāšana tie 35 tūkstoši, tātad tur ir gan no, tas ir finansējums no ēdināšana plānotajiem izdevumiem, 1 eiro apmērā, kas ir mūsu dotācijas laika bijusi, tad 5, tad un šīs dienas, kā jau es minēju, daudz bērnu ģimeņu pabalstam, tātad ir finansējums novirzīts no pašvaldības reprezentācijas izdevumiem, nevis no pat neparedzētajiem. Tālāk vēl budžeta grozījumos ir ietvērt arī novirzītais finansējums pašvaldības policijas darba dienakts darba nodrošināšanai uz 3 mēnešiem, kas kopā sastāv 13 tūkstoši 4 tūkstoši licenžu, izglītības pārvaldes programma iegādei
3000 ir disolizācijas pampāļu tālpu grupu izbūs, tad neparedzētie finansējums vajadzīgs klāt. Vēl aktualitāte šobrīd ir tāda, kad mēs novirzam no ietaupītās naudas teritoriju kopšanā 28,500 drūs internāta divu studijas tipu dzīvokļu izveidei. Šobrīd, jo jāgadījumā tomēr aktualizēsies uz priekšu jautājumus par izolāciju un tamlīdzīgām lietām vajadzībām, tad šobrīd arī drūs internāta ēkā tiks izremontēts un sagatavot divu dzīvokļu, kur varēs izmantot šīs krīzes situācijā un kā arī saņemties ziedojumu no juridiskajām personām atbilstoši līgumos norādīto mērķu sadalē. Tas ir kopskats par sagatavotiem budžeta grozījumiem, kas ietver visus mūsu iepriekš lemtos lēmumus. Vai ir jautājumi, lūdzu, Ingrid? Man ir viens jautājums, vai mēs tiešām visus šos pasākumus, kas ir finansēti no neparedzētajiem gadījumiem, paredzētiem līdzekļiem, varam uzskatīt par neparedzētiem, vai mēs ļoti slikti plānojam budžetu? Nu, es nezinu, kāds bija. Kapitāla palielināšana, piemēram, vēl tur tādu pasākumu, kas ir paredzēta, tagad tiek novirzīts no neparedzētiem gadījumiem, tas jau viss bija prognozējums. Tas jau nebija nekas tāds. Šobrīd lielākā daļa izmaiņas. Neprognozējumi bija krīze. Krīze, jāsaka, vēl nav sāksies, šobrīd notiek tikai vīrusa apkarošanas pasākuma krīze, sāksies rudens un gada otrajā pusē. Tā kā šobrīd vairums šie sagatavotie grozījumi skar tieši vīrusa izplatību un situāciju valstī un attiecībā par citām izmaiņām, papildus finansējumu par projektu, sadārdzinājumu tām lietām, viss iespējams nav paredzēts. Es uzskatu, ka tā ir nepārdomāta. Jums ir tādas tiesības uzskatīt. Un vēl es domāju, ka līdzekļus neparedzētiem gadījumiem vajadzētu atstāt pagaidām nedalīts, jo mums tiešām šādi neparedzēti gadījumi varētu būt, jo mums vienalga tur būs papildus jādomā par finansējumu. Tieši tāpēc šobrīd ir ārkārtas sēde, kur mēs arī operatīvi veicam šos budžeta grozījumus, ka nākošajām izmaiņām, kas skars arī budžeta vēl uz priekšu, tiks sasaukts tāpat tām sēdes vai tekošais vai ārkārtas, un mēs situāciju sekosim līdzi un attiecīgi situācija grozīs budžetu. Vai ir vēl jautājumi? Ja nav lūgums balsot, kurš par? Paldies, pret, atturās. Viens atturās. Paldies, lēmums pieņemts. Līdz ar to ārkārtas domas sēdes kārtība ir izskatīta. Paldies kolēģiem, kad atsaucāties aicinājumu un ieradāties. Un es gribētu visiem novēlēt gaišas un tiešām ļoti veselīgas lieldienas. Paldies, tiekamies aprīļa sēdē. Paldies. Paldies.